Re, viss ēters ir te! Baltkrievija vēlas panākt, lai Latvija tai izdotu vienu no Lukašenko režīma opozicionāriem, Valēriju Cepkalo. Par to informējas Baltkrievijas galvenais telekanāls Belarus 1. Bēgot no gaidāmā aresta, Cepkalo jau vasarā aizbrauc no Baltkrievijas un kopš tā laika ir uzturējies gan Krievijā, gan Polijā, bet pat laban apmeties mūsu valstī. Latvija izdošanas prasību izpildīt neplāno. Vairāk stāsta Audita Krenberga. Valērijs Cepkalo agrāk bija tuvs Aleksandra Lukašenko līdzgaitnieks. Vajāšanas pret viņu sākās drīz pēc tam, kad Cepkalo nolēma kandidēt pagājušajās Baltkrievijas prezidenta vēlēšanās. Viņu apsūdz vairākos noziegumos saistībā ar korupciju, tā skaitā par kukuļu ņemšanu sevišķi lielos apmēros. Pret sevi vērstās apsūdzības Cepkalo vērtē kā politisku izrēķināšanos, un līdzīgi to raksturo arī Latvijas ārlietu ministrijā. Lai kādi būtu tie argumenti, tomēr tā ir politisku vajāšanu, un manuprāt, šajā gadījumā mums nevajadzētu lemt par šī pilsoņa izdošanu Baltkrievijai. Ģenerāla prokuratūra, kam izdošanas lūgums būs jāizskata, arī norāda uz politisko aspektu kā argumentu, kas ļauj izdošanu atteikt. Latvija personas izdošanu var atteikt, ja izdošana lūdz sakarā ar politiskiem noziedzīgiem nodarījumiem, kā arī personas izdošana nav pieļaujama, ja personas izdošanas lūguma izpilde var kaitēt Latvijas valsts suverenitātei, drošībai, sabiedriskajai kārtībai vai citām būtiskām interesēm. Ģenerāla prokuratūrā gan atzīst, ka izdošanas lūguma dokuments no Baltkrievijas vēl neesot saņemts. Audita Krenberga, Latvijas televīzija.